Es ticu, ka arī jums ir tās dienas, kad zvaigznes vienkārši ir sastājušās kaut kādā mistiskā veidā, un lai ko jūs darītu ar saviem matiem, viņi tāpat attīstīsies slikti. Vai viņi būtu netīri, vai viņi vienkārši dīvainā formā ieveidojušies, varbūt jūs tikko viņus izmazgājāt, viņi izžuvātu, viņi izstās vienkārši nepareizi. Es ceru, ka es šajā neesmu viena. Dažas dienas mani mati vienkārši streiko. Es šodien gribēju parādīt pāris frizūras, kuras es taisu, kuras ir ātras, vienkāršas, nebojā tavus matus, nav vajadzīgi nekādi taisnošanas, ieveidošanas līdzekļi, vienkārši dažas lietas, ko es daru ar saviem matiem dienās, ka es... Kas ir šis? Vienu vakaru izdomēju, ka esmu griezīšu no čolku. Tikai, ja jūs gribat, jūs varat pasirīst to video manā kanālā. Pirmā lieta, kas tu noteikti nepieciešu un vispār, ja tu neesi nekad izmēģinājusi, sausos šampūnus, nevelti, kopš šī lieta tika izgudrot, cilvēki viņu lieto kā neprātīgi. Šis ir no Isana. Isana netestē uz dzīvniekiem, tā kā šis ir lieliski. Un šis konkrēti tieši brūniem matiem, ja tumšiem matiem, ja daudz sausie šampūni atstāja tādus baltus pleķus tavos matos, bet man ir tumši mati, un es negribu pleķus savos matos. Tāpēc izmantoju sauso šampūnu tieši tumšiem matiem. Man liekas, ka sausais šampūns ir tik labs izgudrojums, jo jā, tev jau visi mati nepaliek taukaini, to taukainis paliek saknes, un tā kā vienkārši iepūt kaut ko. Jo sausais šampūns ir tas, ka viņš ir tā kā smalks pūderītis, kas uzsūc tās tavas taukvielas te, un viņš arī padara matus skuplākus, tāpēc zin, ka daudz cilvēku vienkārši pūš saušos šampūnus pie saknēm, jo redziet, viņi tā kā... paliek kupli. Pirmā matu frizūra, ko es rādījušu, ir mana mīļākā. Es viņu taisu diezgan bieži, jo viņa ir ļoti ātra, vienkārša un man patīk. Tātad sastāja matu tur, kur man ir cēliņš. Es neesmu pārāk laba bižu pinēja. Šodien noteikti arī var pārpiedot ar bizēm, bet es vienkārši paņemu tā kā divus matu gabalus un virpinu vienu otru. Paņemu vairāk matus, virpinu atkal. Nav jābūt pārāk precīzam. Viņa ir tāda ļoti brīva. Vienkārši virpinu uz priekšu. Virpinu savus matus. Un apriem tās divi gabali, kurus es savirpinu. Tā pagaidām atstāsim šo šeit. Vienkārši sasiesim. To pašu es izdaru ar otru pusi. Divas čipsnes. Aptinu apkārt. Ņemu. Aptinu. Ņemu. Aptinu, ņemu. Tā no, es pēc nekad neesmu pārāk precīži uz šos, vienkārši kaut kā viņus viņķelēju. Tā, tagad es pagriezīšos. Es abas salieku kopā un uztaisu mazu copi. Un apkārt, tāpēc man pārst patīk apsiet kaut kādu lenti apkārt, vai arī izmantot tās lielās gumijas. Jeb scrunchies, kas rada lieli, jo man liekas, tad uzreiz piedod tā kā kaut papildus aksesuāru. Un ar šo es pavalku bišķiņu uz atpakaļu visu, izņem ārā šos matus. Es izraudu nevis pat daudz, bet vienmēr varēšu prādzi iesprost atpakaļ. Un vienmēr, lai cik mani mati netīri iztīktos, šie frizori izīsies labi. Tāpēc šie man ir viena no mīļākajām, man liekas, vislabākajām. Nākamā. Es nezinu, man tā patīk. Man liekas, tas tik mīlīgi. Es ieaugšu matu galos, nerodz matu eļus, jo lai gan man mati paliek taukaini šeit, man gali paliek ļoti ātri sausi. Tādēļ izmantoju šo matu eļu, kur ir jau līdz pusei. Šī arī ir no Isana. Es man ļoti patīk Isana. Man ļoti patīk Isana. Tā kā... Nākamā frizūra man ir vairāk iepatīksies tieši pēdējā laikā. Arī ļoti vienkārša. Paņemam vienu matu pusi. Es arī atkal taisīšu vienkārši virpulīti, jo es neesmu labs bižupinējs. Bet man liekas, šis izstās arī smuki ar bizītēm.
daudz patinu uz atpakaļu, piepaceļu, lai šis paliek tāds kuplāks. Un izmantoju šīs skaistās matu sprādzes, viņas var atrast dragās. Un atkal pavalku uz atpakaļu un izņem šos mazos matiņus lokā. Šī frizūra tik ātri un vienkārši. Es saķemēju visus matus uz aizmuguri. Es paņemu tos visus matus aizmugurē. Un tad vēl divās daļās. Un tad es to sienu mezglā. Es pagriezīšos ar muguru labāk, lai var labāk saprast. Paņemu matus un sasienu burtiski mezglā. Un sienu vēl vienreiz. Mēs nāca, bet nu nekas. Un sastienu to, kas man paliek piespraužu klāt. Un, protams, izņem atkal šos matiņus ārā. Šī agrāk bija viena no manām mīļākajām frizūrām, bet tagad, kopš man ir īsi mati, man ir nedaudz grūtāk viņu uztaisīt, bet tā, ka man viņi bija bišķiņ garāki, es paņēmu viņus sasēju vienā mezglā, sasēju otrā mezglā, aizbāzu tos galiņus un piespraudu ar šprādzītēm un viss. Un man ļoti patīk tas, ka viņš nebija vienkārši kā parastā cope, ka tu tā kā uzdāt gumiju, bet tāda vairāk klasiska, man liekas, ļoti skaista un vienkārši frizūra. Šo man iemācīja, man liekas, ka tā 9. klasē mana klases biedrene. Un es vēl atceros viņu, un es palaiku viņu taisu. Un pēdējā frizūra. Kur es īstenībā pat negribu saukt par frizūru, jo man liekas, viņa ir pārāk vienkārša, lai viņu saukt par frizūru, bet tomēr. Man liekas, man arī mati ir ļoti pateicīgi šāda tipa frizūrai. Es paši atstāju vai nu celiņu tur, kur viņš ir tagad, vai vairāk uzstājas pa vidu. Un es ņemu šos matus, jo pārstā, ja varam atpalikt taukajam, to var redzēt tieši šeit. Tādēļ es viņus nogludinu. Aizlieku aiz auss. Un kur es atstāju sprādzes? Un piespraužu šeit ar mazām sprādzītēm. Un pārklāju šos matus pārlē, man neredz, ka tur ir šprādze. Un man patīk ļoti šo papildināt ar kādu matu stīpiņu. Man ļoti patīk matu stīpiņus, matu lentes. Jo man šķiet, ka to matu ir netīrs, negrib, lai cilvēki skatās šeit, vai te, ka to vienkārši viņi stās dīvaini. Surot matu stīpiņu, kur uzliek tā kā pa virštām sprādžu vietām. Un viss. Un tevi ir šmaki mati. Viss kārtībā. Šis bija ātris ikdienas frizūras, vēl maza piebilde. Tā kā es tā esmu pirmā, kas es beigās copi, es rīstam darīs tā, ka ja man ir daudz vairāk... Ja man ir nedaudz vairāk laiks, es uztaisu kārtīgu celiņu un taisu tā kā beigās divas copes, bet man liekas, tas ir nedaudz vairāk laika ietilpīgi un... Jā, man liekas, ja mati izstāst arī mehta, tad labāk ir, ka viņi ir kopā un tā kā piesedz viens otru. Jo es agrāk vienmēr, kad skatījos YouTube video, kur rīt ar matiem sliktās dienās, ka viņi stāv tā kā nevajag un daudz piedāvā tā kā tās atglaustās frizūras, bet man liekas, manai galvai nepiestāv, ka visi mati ir ļoti klāt. Tāpēc, jā, ja tev patīk šis video, neaizmirst uzspiest like. Jā, varbūt tas man palīdzēs biežāk viešoties. Kāpēc es šļupstu? Tas man palīdzēs biežāk viesoties drogu YouTube kanālā. Tā kā, ja tu gribi man šeit redzēt, like. Vari droši apskatīties arī manu YouTube kanālu, ko sauc Santa Buša. Un neaizmirstu. Jā, es ceru, ka tev patika. Rakst komentāros, ko tu darīji dienās, ka tev matīstās slikti ar saviem matiem. Paldies, ka skatījāties šo video, un tiksimies nākamreiz. Čau!